Latvijas valdība vakar lēmusi no 16. oktobra apturēt Latvijas un Krievijas robežas spēdēdzes un vientuļu robežķērsošanas vietu darbību. Tas saistībā ar Krievijas pieņemto lēmumu Ukrainas pasu turētājiem turpmāk ļaut ieceļot Krievijā no trešajām valstīm tikai divās robežķērsošanas vietās. Un pa savu zemi tā būtu bijusi tikai vientuļu robežķērsošanas vieta. Un vēl šonedēļ simtiem mācību iestāžu saņēma draudus un daudz vietu evakuēja skolēnus un arī personālu, kamēr policija norādīja uz zemu apdraudējuma līmeni. Kā šādās situācijās notiek informācijas aprita? Arī par to un arī citiem jautājumiem saruna ar iekšlietu ministru Rihardu Kozlovski, kurš mums arī šorīt pievienojies studijā. Labrīt! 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 Jūs esat jau skaidrojis, kāpēc Krievijas lēmums ierobežot Ukrainas pilsoņu ieceļošanu no Eiropas Savienības valstīm ir mūsu robežpunkts slēgšana atbalsojies, proti tas rindas veidoto šajā pudeles kaklā, kas neizbēgam izveidotos, bet es vēlējos vajadzētu neba no rindas mums ir kā jaunums, un tā teoretiski, vismaz par kravas auto ja runājam. Kāpēc tomēr bija svarīgi šo lēmumu pieņemt? Nu, pirmkārt, arī ir acīm redzami Krievijas federācijas lēmums apzināt vērsts pret Latviju, jo pašlaik joprojām ir 32 robežķērsošanas punkti kopumā sauzemes, kur šādi Ukrainas pilsoņi, kas vēlas atgriezties Ukrainā izmantojot Krievijas teritoriju, protams, ar Krieviju. Un šāds lēmums, kur attiecīgi vērsas tikai uz vienu punktu un pie tam ne uz to lielāko caurlaidības punktu, un tā ir pirmkārt apzināta rīcība. Tas ir skaidrs, ka lai radītu gan problēmas mums sabiedriskai kārtībai, drošībai un ņemot vērā aprēķinus, jau ātros, ko mēs esam prognozējuši, ņemot vērā caurlaidību, kāda līdz šim bija Somijā, Norvēģijā, Igaunijā, arī Latvijā. Tas nozīmētu, ka mums dienā vidēji būtu papildus 600 vismaz ukraiņu pilsoņi uz robežu kontrolas čērsošanas punkta, un tie ir 10 000 kopumā, kas vēlas čērsot nepilnu gada laikā. Nu, tad katru dienu mēs prognozējām, ka varētu līdz 500 personām kopumā uzkrāties šajā punktā, nu, tad pareiķinot burtiski uz priekšu. Mēs redzam, nu tie ir 1000. Īsā laikā var sakrāties ārkārtīgi. Jā, līdz ar to, un es arī neloloju cerības, ka šādi rīkojoties Krievijas federācija, principā speciāli sašaurinot šo čērsošanu līdz vienam punktam, acīm redzot, es nedomāju, ka viņi ļoti strauji un elastīgi strādātu ar mērķi pātrināt šīs plūsmas. Ja, tā kā... Mēs no šī riska tātad atbrīvojamies, jautājums, vai nāk kaut kāds papildu blakus defekts tam visam, vai mēs kaut ko būtisku zaudējam šo punktu slēdzot, vai tā plūsma nebija tik pozitīva? Nē, mēs uzskatām, protams, pirms tam mēs arī pārrunājam ar valsts robežsardzes vadību un, teiksim, pamat lielie punkti Ereho Grebņa paliek atklāti un strādā, un attiecīgi arī pedeģis robežas kontrolas punkts tiek slēgts pamatā, lai nodrošinātu papildus robežsardzes uz zaļās robežas, kur mēs joprojām jūtam šo problemātiku un attiecīgi Baltkrievijas apzinātu virzību hibrīdkara elementa veidā. Tieši arī par otru robežu ar Baltkrieviju runājot, kāda iekšlietu resursu spēja šobrīd ir tikt galā ar hibrīdu spiedienu, ja tā var teikt? Nu, es teiktu, valsts robežsardze sadarbība valsts policija ar zemes sardzi cīnās jau, mēs zinām, jau ļoti ilgu laiku. Jāsaprot, ka tie cilvēki faktiski strādā bez atvaļinājumiem. Nu, tur veidojās zināms arī manā izpratnē tāds nogurums potenciāli arī ne tikai fizisks, bet arī psiholoģisks. Bet jebkurā gadījumā valsts robežsardze to dara, cenšamies šo kapacitāti tāpēc arī pastiprināt. Nu, tuvākā laikā es neparganizēju, ka varētu kaut kas mainīties, jo bija te pāris dienas apakaļ zināms kritums, tad es sakal par iepriekšējo dienā, tā kā ir 122 personas atturētas. Līdz ar to šāda tendence turpinās. Liels nogrums, kā jūs sakāt, daudz sadarbību, vai tas varbūt savā ziņā arī nozīmē, ka robežsardzē ir vakanču, brīvo vakanču skaits? Jā. Tā ir realitāte, un tā ir realitāte ne tikai valsts robežsardzē, tā ir realitāte mūsu visos trīs dienestos lielajos, gan valsts policijā, gan arī glābšanas dienestā. Tādēļ tur ir, zinām, risinājumi, kurus es ļoti ceru izdosies arī īstenot. Par cik lielu nekomplektu, ja mēs varam šo termu lietot, ir runa robežsardzē? Robežsardzē mēs runājam kopumā, ja mēs runājam par visu robežsardzi, tad tie jau ir 10%. Es neteikšu precīzi tieši uzreiz, bet manuprāt, tas bija kaut kur ap 14%. 14% nepietiekams darbinieku skaits. Un jūs sakāt, risinājumi ir, vai tie ir tādi, kas ir saistīti ar nākamā gada valsts budžetu attiecīgi? Tas ir solis uz priekšu, bet kā es esmu jau
atsevišķos medijos teicis, tad, manuprāt, pienācis laiks ir, un arī man bija vizīte pagājušajā nedēļa gan glābšanas dienas, tā depo, gan vakar es biju Rīgas reģiona policijas pārvaldē, kur runāju arī ar vadību apzinot reālo situāciju, kur veidojās Rīgā, kur ir vislielākais, praktiski lielākā daļa no noziedzīgiem nodarījumiem. Valsts policijā nekomplekts ir atsevišķās struktūra vienībās līdz 60%. 60%? Jā. Tad kopumā policijas spēja funkcionēt tajā struktūrā. Tad kopumā par valsti mēs runājam, tie ir 21, jā, Latgalē tradicionāli ir vismazākais nekomplekts līdz 7%, bet es runāju par atsevišķām struktūru vienībām, kuras ir ļoti būtiskas tieši sabiedriskās kārtības nodrošināšana. Un tas, ko es gribu pateikt, tad ir, ka nākamā idejā termiņa budžeta veidojot 25, 26, 27, Es uzstāšu un es ļoti ceru, ka arī, manuprāt, valsts prezidents ļoti precīzi iezīmē, ka tuvākos 10 gadus mums jārēķinās ar investīcijām tieši drošībā. Mums ir jāparāda šī izaugsme trepe, kāda ir arī pedagogiem, ir zinām arī mediķiem. Manuprāt, ir pienācis laiks arī šādu skaidru definīciju ielikt. Proti, 3 gados mums būtu jāizlīdziņa starpības starp MBS un iekšējo drošību. Ļoti liels finansējums tad papildus nepieciešams. Tas jau ir publiski zināms, ja mēs nākamgad mēs saņemam papildus 27 miljonus, tie jau vidēji 10% dienestos pieaugums, bet joprojām mums saglabājās liela starpība gan sociālo garantiju ziņā, tas ir gan uzturdeva, gan atbalsts cīras maksājuma sekšanai. Tad kopumā tie būtu nedaudz virs 200 miljoniem, kurus mums 3 gadu laikā būtu jāatrod. Un skaidri jāparāda, ka tādi būs. Vēl turpinot par šo emocionālo un fizisko nogurumu, tas noteikti arī iespējams iet roku rokā. Pagājušajā nedēļā mēs ziņojām arī par robežu pārkāpē tādu agresīvu uzvedību. Kādas indikācijas šajā jautājumā vai tā pieauga? Nu, atsevišķos gadījumos, jā, mums ir gadījumi, kad diennakts laikā pat tiek aizturēt 11 šādi te, ne tikai paši attiecīgi nelegālie šķērsotāji, bet tieši tie, kas ir atbalstītāji. Robežsardze ir izdevies aizturēt arī jau vairs ne tik zem līmeņa, bet jau augstāka līmeņa organizators, beidzot arī speciālās operatīvās darbības. Bet jā, arī ir gan jau, teiksim, pipargāzes izmantošana pret robežsardzes darbiniekiem, jau kaut kādi parādās speciālie līdzekļi. Jāatzīst, ka arī izmanto, diemžēl, es varbūt nesaukšu precīzi kādas metodes, bet arī, lai kaitētu dienas suņu darbībai, savainojot tos un virkni citas lietas. Tā kā, jā, tad, nu, manā izpratnē tomēr, ja mēs esam spējuši atturēt šī gada laikā jau tu 11 tūkstoši personas, skaidrs, ka šī agresija arī pieaug. Jā. Bet es esmu pateicīgs arī likumdevējiem, ka beidzot mums ir pieņems likums, ka šiem atbalstītājiem jau ir minimāli noteikts cietumsots, reāls cietumsots. Un es ļoti ceru, ka tas tomēr arī, kad pirmā persona par šādu darbību saņems reālu cietumsodu, tas liks arī aizdomāties pārējiem. Vēl viens temats, par ko ļoti daudz runājām, stāstījām un sabiedrība arī burbuļoja šajā nedēļā, saņemtie draudu e-pasti skolās, bērndārzos, izglītības iestādēs, kas daudziem radīja satraukumu, kas es pieļauju vēl arī varētu nebūt izvējojies, nav pagaisis. Kā ir ar šī draudu sūtītā meklēšanu? Sāksim ar to, vai kaut kādas ir? Jā, nu valsts policija, protams, tas ir kibervide, tas ir attiecīgi kibernozieguma apkarošanas pārvaldes darbs sadarbībā jau arī ar ne tikai Latvijas kolēģiem ar šādām spējām, bet arī, es zinu, kā arī ar Poliju un ASV, kuri biju šādu veidu arī apdraudējumi. Jāatzīst, ka ņemot vērā šīs iespējas, kādas izmanto, lai slēptu savu identitāti internetā dažādi rīki, ja Telegram kanāls, protams, tas ir ļoti komplicēts un sarežģīts izaicinājums arī ASV un Polijai nevisai sokās ar šo, bet attiecīgi runājot arī pēc tam par šo Telegram kanālu vidi, un valsts policijas priekšnieks jau informēja, ka ir izdevies slēgt grupu, kurai bija 11 tūkstoši sekotāji. Jāatzīst, ka ir, protams, šādā veidā tiek veidotas jaunas grupas, bet valsts policija strādā. Es teiktu, ka nav tā, ka ir bezcerīgi, bet ja es tagad uzskaitīšu, ko valsts policija jau ir identificējis, nu, tas, protams, nonāks tiešā eterā un tas nebūtu vēlams. Bet zinu to, ka jā, ka šis fenomens ir tagad pārsvedies jau uz Igauniju un valsts policijas priekšnieks vakar no rīta jau sazinājas saviem kolēģiem brīdinot. Jā, pagājušajā gadā oktobrī bija līdzīgi, tieši oktobrī, kad bija tirdzniecības centru apdraudējumi, ja mēs atceramies, un tad, kad
sabiedrība spēja sadarbībā, protams, un pamatojoties tomēr uz dienas, tur ir darbu un informāciju, nu, tā kā nomierināties, es tā varu izteikties, arī pārstājās šie draudi. Tā kā, tas, ko valsts policijas priekšnieks teica, tas ir ļoti būtiski, ka viņiem jau to tikai vajag, lai radītu arvien lielāku un lielāku, diemžēl, paniku. Un zināmā mērā izslēgt, ka tas ir jau šodien, ņemot vērā visu ģeopolitisko situāciju, vai tas nav jau vērsts speciāli apdraudējums, tieši hibrīda apdraudējums pret Latviju. Bet vai vismaz ir zināms, vai ir citu valstu iesaista šo draudu sūtīšanā, vai tomēr runājam tikai par vietējiem? Par vietējiem es teiktu tā, jāatturās no šādu komentāru, tāpēc, ka mēs pilnīgi noteikti nevaram pateikt, ka tie ir vietējie. Ja? Tātad tas ir viens. Otrs, attiecīgi, valsts policija ir ciešā kontaktā arī tagad ar Igaunijas kolēģiem ar Lietuvas. Skatīsimies, kādus secinājumus viņi izdarīs. Vai šie avots principā ir viens un tas pats, kas to dara šogad un arī iespējams varbūt darīja pagājušajā gadā. Savukārt, par skolām, ja runājam, tad pavisam īsi, vai ir tas algoritms tagad dzidrs kļuvis, teiksim tā, jo mēs ar skolu pārstāvjiem, kad runājam, arī tur varianti dažādi. Daži nelasē pastu, daži saņem novēlotu vienotus. Es saprotu, es ļoti labi saprotu arī vecākus. Ja? Nu, šoreiz ir izvēlēts tas mūsu visievainojamākais sabiedrības daļa, kur ir mūsu bērni, attiecīgi līdz sako, protams, vecāki, es ļoti labi saprotu tos vecākus, kur ir šāda informācija ienāk, neatkarīgi no tā, vai policija saka, ka ir zems vai nav zems līmenis, nu, daudz aizdomājās par to, bet, nu, es vēlreiz gribu uzsvērt, viņš ir zems un atkārtot to kārtību, ja gadījumā es atturētos prognozēt, bet, ja tāda nepieciešama būtu paaugstināt šo līmeni, to darītu iekšlietu ministrs, pamatojoties uz valsts drošības dienesta atzinumu. Un ja šāda informācija neienāk, tad runājot par valstī, par kopēju apdraudējumu, viņš ir zems, tātad viņš ir zems. Bet tas neizslēdz to, ka vispār nekas nav, nekādai modrībai nav jābūt, un, teiksim, elementārām lietām, kas ir, tām, protams, ir jāsako. Ja kādā skolā vai ne tikai skolā, mēs zinām, arī draudzi saņēma arī tagad arī mūsu atkal tirdzniecības centri un viss pārējais. Un skaidrs, ka ir jābūt elementārām prasībām, un kurām būtu jāsako pārliecinoties par kādu aizdomīgu priekšmetu klātbūtni. Bet pilnīgi noteikti, jā, šis komunikācijas avots ir jāmeklē vēl precīzāks, tāpēc, ka, protams, 1-1-0 tika pārslogots, jebkurā gadījumā. Arī nestoties uz Ruka kunga 900 sekundēs, manuprāt, izsmeļošu skaidrojumu pēc tam, jebkurā gadījumā, ka man bija informācija no izglītības ministrijas, ka kā, nu, tomēr cilvēks zvana un interesējās. Bet pamats ir tas, ka valstī terorismu draudu līmeni nosaka, pamatojoties uz valsts drošības dienesta atzinumu, un šodien viņš ir zemākajā līmenī. Nu tā, tiešām, Ruka kungs, jā, ko sazvanījām trešdienas rītā, arī to stāstīja rīta panorāmā. Paldies, ka atnācāt, paldies par sarunu, noteikti sekosim arī to, kā sokas ar šī lielo vakaņu skaita aizpildīšanu, kas ir viens no būtiskajiem, nu, tādiem fundamentiem valsts drošības stiprināšanā caur iekšlietu sektoru. Paldies par sarunu. Paldies.